Rucavas novada Dunikas pagastā zemnieku saimniecībā Timbras jau vairāk nekā 25 gadus divās paudzēs nodarbojas ar piena lopkopību, audzējot arī Latvijas zilās jeb jūras govis. Pirms gadiem četriem pārdzīvotais piena cenu kritums bijis kā atspēriens, lai sāktu nodarboties ar piena pārstrādi, ražojot ne tikai biezpienu un krējumu, bet arī dažādu šķirņu mīkstos jeb ātros sierus un Lejas Kurzemē īpaši Rucavai raksturīgo cieto sieru. Turpinājas Putas televīzija. Dunikas pagasta Timbru saimniecības pļavās ganās 30 slaucamās govis un divi tik vairāk jaunlopu. Starp brūno un melnraibo ganāmpulku nevar nepamanīt zilgan pelēcīgās Latvijas zilās govis. No 10 šīs šķirnes pārstāvēm visvecākā ir Cecīlija, kura kļuvusi par barvedi jaunajiem telēniem, meklējot leknāku zāli. Šitien tā te pļavas daļa vienkārši mūs glābi tagad sausajā laikā. Tas ir bijušais nosasinātā purva mala tā ir. Un tad tur ir pavasaros udeņos, tur var spīd ūdens viss cauri ir, bet tagad tur vismaz zaļa zālīte ir. Vidēji dienā Timbrās iegūst ap 250 litriem piena, kas sausuma dēļ esot nedaudz mazāk kā ierasts. Aptuveni ceturtā daļa no slaukuma tiekot atvēlēta sieru gatavošanai. Saimniece arī atzīst, ka zilo govju piens ir vērtīgāks par melnraibo vai brūno, no tā arī iznākot garšīgākie sieri. Ja tu paņem 3 litri piena no melnraibās, viņai tas sieriņš būs mazāks, nekā ja tu paņem 3 litri no zilās gotiņas. Ja? Arī tauku procents viņām labāks. Melnraibajām ir apmēram 3,5 teiksim, tauks, ja šitām pārpa 4. Dažādu pat vairāk nekā 20 šķirņu sieru gatavošana ir Aijas meitas Maijas pārziņā. Šis jau ir 4. Gads, kad viņai kā mairažotājai laiks pirms jāņiem tiek pavadīts nemitīgi sienot sierus. Mīkstais jeb ātrais sirs ar dažādām piedevām galdā liekams jau pēc stundas. Ilgāks process nepieciešams Lejas Kurzemes tradicionālajam ķīmeņu sieram. Cieto sieru, zilo sieru, saka, kūdais sieru, vēl saka. Tur ir vaipiens un vaipiens, diezpiens un viss un ķimens. Un nav nekāds olas, nekas, neko neliek, rucavā neko neliek šādi klāči. Sālsūdenī jeb sālī siers tiek turēts vismaz diennakti, tad apžāvēts un likts galdā. Savulaik rituļi sālīti nedēļu, tad gan tie bijuši tik cieti, ka skaldīti ar cirvi, stāsta Maija. Nākotne esot doma attīstīt sieru ražošanu, jo pieprasījums pēc tiem augot. Sāpes varbūt vēl joprojām kaut kur karājās par tiem gatavinātajiem sieriem, rītīgajiem, kas ir tie cietie saucami, no tie nogatavinātie. Ja tur vajag speciāli pagrabu, tur vajag visu kaut ko tādu. Varbūt kaut kā, tā ir, mūsu gadījumā tā ir vēl vieta, kur var augt. Līgo vakarā Timbrās pulcēsies kuplā ģimene trīs paaudzēs, kurot ugunskurus suminot vienu līgu un divus jāņus, kā arī smeķējot gardos sierus un pašgatavoto medalu. Selga Dreimane, Edvīns Sveils, Aizputes televīzija.